Lai gan darbs pie pilnvērtīgas ūdens apgādes sistēmas izveidošanas Judovkā vēl turpinās, Daugavpils ūdens nolēma pakāpeniski ierīkot pieslēgumus tām mājām, kuras atrodas ielās ar jau izbūvētiem kanalizācijas un ūdensvada tīkliem, un kuru īpašnieki ir sagatavojuši visu nepieciešamo dokumentāciju. Izbūvēta viena adrese, tā ir Lēsa iela, un tuvākajā laikā uzsāksies vēl viena būvnice, bet tā ir būs Taboras iela. Daugavpils ūdens jau saņēmusi diezgan daudz pieteikumu, lai izbūvēt tieši pievadus Judovkas iedzīvotājiem, bet vēršu iedzīvotāju uzmanību par to, ka pakalpojuma sniegšana var uzsākties tikai pēc tam, kad magistrāla tīkli tik pilnībā izbūvēti un nodota eksploatācija. Daugavpils ūdens tā aicina iedzīvotājs tomēr uzsākt to būvniecības procesu un iesniegt mums savu pieteikumu. Starp Judovkas iedzīvotājiem, darbu veicējiem un SIA Daugavpils ūdens ir noslēgta trīspusēja vienošanās, saskaņā ar kuru tie mikrorajona iedzīvotāji, kuru mājām jau ir ierīkots pieslēgums, kanalizāciju pagaidām neizmantos. To tāpat kā ūdensvada izmantošanu varēs uzsākt tikai tad, kad mikrorajonā īstenotais projekts būs pilnībā noslēdzies. Šobrīd ir vērojama pozitīva tendence pieteikumu pieaugumā tehniskās dokumentācijas izstrādei, lai nākotnē pieslēgtos ūdens apgādē Judovkā. Kopumā maija beigās tehniskie noteikumi tika izsniegti 109 mājām, bet 62 adresēs tehniskā dokumentācija jau ir saskaņota, saņemta 37 iesniegumi pašvaldības līdzfinansējuma saņemšanai. Saskaņā ar projektu pieslēgums ūdensvadam jāierīko vismaz 356 mājām vai vairāk nekā 1000 mikrorajona iedzīvotājiem. Seikāku informāciju var uzzināt zvanot SIA Daugavpils ūdens speciālistiem. Kanalizācijas un ūdensvada tīklu izbūve ir noslēgusies 19 ielās, tomēr grūtības ar vienu ir vērojamas Lielajā ielā un Pīlādži ielā. Darbu veicējs sola pabeigt inženieru tehniskos darbus līdz augusta beigām, bet septembrī tiks nosfaltēta Lielā iela. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.